Re, viss ēters ir te! Labdarības organizācija Ziedot LV pērn Patriotu mēnesī novembrī uzsāka ziedojumu vākšanas kampaņu Labas ziņas, aicinot iedzīvotājus ziedot, lai palīdzētu Ukrainas armijai. Divos mēnešos saziedots gandrīz 500 000 eiro, par ko iegādāts ekipējums un tehnika, un šodien to nosūtīs uz Ukrainu. Par saziedotu naudu iegādāts tepat pie mums Latvijā ražots ekipējums, arī tehnika. Kā Latvijā tapušais aprīkojums noderēs Ukrainai? Karā pret agresoru un kādas ziedošanas iniciatīvas vēl pašlaik ir aktuālas? Šorīt pie mums ir bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris Raimonds Graube un Ziedot LV pārstāve Ilze Ošāne. Labrīt! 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 Cik svarīga ir šāda palīdzība ar militāriem elementiem, Graubes kungs, kā jūs teiktu, tas, ko Latvija sūta? Protams, kā mēs zinām, katra vienība ir no svara, bet nu, varbūt tāds piliens kopējā tādā lielajā militārās palīdzības jūrā, kas tomēr no citām valstīm brangāk sanāk, gribi negribi. Nē, nu, jūs jau minējāt patiesībā, šobrīd Ukrainai ir gandrīz jeb kas der. Ja kaut kas varbūt neder tieši fronts līnijā, der atbalstu vienībām, der izlūkvienībām, der arī civilai sabiedrībai. Un es domāju, ka šis svarīgākais šīs akcijas mērķis patiesībā ir gan sniegt atbalstu pamatā, bet ļoti svarīgi izmantot un atbalstīt mūsu pašu teiksim, rūpniecību, mūsu pašu ražotājus, jo mēs redzam arī mūsu ekonomiku ietekmējis konflikts vai karš, noziedzīgais karš Ukrainā. Un tāpēc man tas patiesībā ļoti priecē. Bet runājot par šīm mazajām pilītēm, ko Latvija dod, es gribētu viest tādu nelielu skaidrību un nebūt nedaudz būt kritisks arī pret rietumu valstīm, jo daudzām rietumu valstīm, jo jā, šobrīd skan ļoti labas ziņas, varbūt arī mēs vēlāk runāsim par tankiem un par šīm dažādām jaunām tehnikas piegādēm, bet es gribētu atgādināt visiem, ka tas līdz šim nav, nu, teiksim, tā modernākajā un tālās darbības ieroča grupā Krievi izmanto visas spējas, kas viņas rīcībā. Ukraina nē. Mēs runājam par tankiem, bet kur paliek spārnotās raķetes, kur paliek pretgaisa aizsardzības sistēmas, kuras tā kā tikai tiek dotas. Un pirmās, kas spēj noteikt balistiskās raķetes, ir Patriot. Līdz šim dotās to nespēja darīt. Līdz ar to tad sajūta riekās, ka mēs ļoti daudz dodam, bet jā, mēs dodam, bet patiesībā tas ir tikai tādam aizsardzības karam, nevis atbrīvošanas karam. Mēs nesaucam par uzbrukuma operācijām, tas, man liekas, nepareizi vārnā ir atbrīvošanas karam un šādā veidā. Bet Latvijas palīdzība ir īpaši svarīga lūk šīm mazajām vienībām, šīm konkrētiem frontē iesaistītajiem cilvēkiem. Un tas man patiesi priecē. Latvija patiešām ir sniegusi ļoti lielu palīdzību. Ilze, ziedojumi, militārā arī nemilitārā palīdzība vienlaikus no Latvijas uzņēmējiem, no Latvijas iedzīvotājiem. Ārkārtīgi liela līdzekļa. Kāds ir tas sadalījums, militārā, nemilitārā palīdzība? Jā, tātad līdz šim Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu ziedojumi ir sasnieguši 16,5 miljonus. Tie ir pārtapuši reālā un praktiskā palīdzībā Ukrainai. Nu, var teikt tā, ka puse no šiem līdzekļiem, vairāk 8 miljoni, ir aizgājuši aizsardzības sektoram. Atlikusī puse sadalās humānai palīdzībai un medicīnai, un 2 miljoni ir tepat Latvijā esošajiem Ukrainas bēgļiem, kuri raduši patvērumu. Kā mēs zinām, tad, protams, iedzīvotāji gan tikuši aicināti noteiktas mantas ziedot un nogādāt, bet, protams, šī līdzekļu vākšana ir saistīta ar noteiktu frontē Ukrainā vajadzīgu lietu iegādi, un tas savukārt ir nu, vai no, caur iepirkumiem, vai caur pareizu sadali, caur šīs naudas kontroli. Nu, ļoti tāds filtrējams jautājums. Ziedot LV vienmēr arī uzsvēruši, ka rūpīgi raudzīsies, lai tiešām šo mērķi naudu arī sasniedz. Pēdējās dienās atkal viens tāds nepatīkams piliens, varbūt darbas, ir par korupcijas skandālu Ukrainā, par nu, kad amatpersonu atlaišanas, arī tāda patīrīšana, ko Zelenskis ir sacījis, arī vēl turpināsies. Kā šajā griezumā jūs teiktu, vai izdodas pietiekami labi to roku turēt uz pulsa, kur šī nauda aiziet vai aiziet tur, kur vajadzīga? Jā, un paldies Dievam, ka mums tā sadarbība šobrīd ir sadarbībā ar Latvijas ārlietu ministriju un aizsardzības ministrijām. Attiecīgi sūtot jebkādu palīdzību, mēs saskaņojam ar Latvijas vēstniecību Ukrainā un attiecīgi pārbaudam šos saņēmējus un saziņā ar viņiem, ar godu konsuliem attiecīgajās pilsētās, mēs ar šo palīdzību arī nosūtam. Tā kā var teikt, ka mēs praktiski neko nedaram uz savu galvu pašdarbīgi, mēs vienmēr šos saņēmējus pārbaudam vainu ar Latvijas vēstniecību Ukrainā vai tepat ar Ukrainas vēstniecību Latvijā, pārbaudot šos saņēmējus, mēs tad varam pārliecināties, ka viņš ir leģitīms un ir tiesīgs saņemt palīdzību, nevis kāds slēpjās aiz kādi
vienkārši atsaucoties uz vēstuli, kas iekrīt ēpastā, mēs nerīkojamies, mēs pārbaudam. Jā, nu skaidrs, ka karš, diemžēl, ir arī ļoti netīrs bizness, un tas tiek pieredzēts visos laikos, visās vietās. Un, protams, ceram, ka pēc iespējas ātrāk arī šie plašai korupcijas perēkļi tiks izravēti no Ukrainas varas ešaloniem. Bet, Graubiskungs, mēs minējām, Latvijā ražots ekipējums, militārais nodrošinājums. Kas tad īsti tiks sūtīts uz Ukrainu? Kas ir tā tehniskā puse? Tur patiesībā ir iesaistītas vairākas firmas, tur 11 Latvijas firmas ir iesaistītas šajā projektā kopumā. Mums jau ir jau tik daudz militāro ražotāju? Nē, nu redzat, mums ir jā, nu, bet ko mēs saucam, piemēram, ģenerators. Un ģenerators ir dažādi pielietojumi, viņam var būt ģeneratori. Mēs ļoti labi zinām, ka mums droni teiksim, nu, ražošana ļoti attīstīta augstu pievienoto vērtību. Šodien tiks nodots Ukrainai kvadracikli ar tādiem modulārām sistēmām, kas spēj pielāgot šis kvadracikls nu, dažādiem uzdevumiem atkarībā no vajadzības, vai tur pārasti ievainotos, jeb munīcija, jeb nu, daudz citas lietas. Tāpat tie skreiriteņi modernie militārie, kur izlūkošanas vienībām ļoti noder, kur līdz 100 km stundā var attīstīt. Un ar 300 km apmēram operacionālo distanci braukšanas attālumu elektriskie. Tātad klusi, mierīgi izlūk vienībām. Un daudz, nu, šodien varbūt ar to tad arī tas nodošana būs, bet beigsies, bet ir paredzēts arī daudz cits. Bet tur ir vēl viens ļoti svarīgs elements, ka mēs šādā veidā arī pārbaudīsim. Protams, ka mēs prasīsim nu, to informāciju, operacionālo informāciju par izmantošanas plusiem, mīnusiem. Šīs kompānijas noteikti sakos, ar to mēs šī būs tiesā saikne ar kaujas vienībām, un tas noteikti stiprinās nākotnē mūsu pašu militārās spējas, analizējot, kā labāk viņas lietot šīs platformas un plusus un mīnus. Ražotāju kvalitātes, iespējams, kādas nianses kopējas. Uzlabojumi, protams, tas pats Fox, teiksim, tas pats slavenais mazais džipiņš, ja? Tur ir plānots arī viņus sūtīt uz Ukrainu, testēt, un līdz ar to tam mums būs tas feedbacks, nu, vai atgriezieniskā saite informatīvā, kādā veidā viņi labāk pielieto. Tas ir ļoti svarīgs elements. Paralēli tam, ka mēs palīdzam primāri jau, un otrs, tas, ka ir Latvijas arī ziedotāja nauda paliek Latvijas rūpniecībā, Latvijas darba vietās, Latvijas nodokļos. Ilze, kāds turpinājums šim labās ziņas kampaņai, akcijai? Vai šī pati turpināsies, kāda jaunu tiek ieviesta pozīcija? Mēs zinām jau tāpat tās ziedotāja ļoti daudz dažādu atsevišķu sadaļu, kur var vai nu zinātnē atbalstu sniegt vai bēgļiem vai arī kopumā. Jā, tad labdarības akcija labas ziņas turpinās. Graubiskungs jau ieskicēja, ka šodien mēs nosūtam pirmo palīdzības sūtījumu ar 9 kvadracikliem un kaujas platformām un 4 militāriem skūteriem. Principā ir tā, ka līdz šim saziedot līdzekļi ir 450 000 eiro apmērā. Mēs ceram, ka pavasarī mums izdosies jau nosūtīt nākošo palīdzības sūtījumu ar Graubiskungu pieminētajiem bezceļu mašīnām Foxiem, jeb Lapsām. Un attiecīgi, mēs varam teikt, ka sabiedrības interese un atsaucība ir ļoti liela. Mums tāds mazs piemērs. Mums katru mēnesi nāk sirmgalva, kura ziedo savu pensijas piemaksa. Un pēdējos mēnešus viņi ir izvēlējusies tieši ziedot Latvijā militārai ražotai tehnikai šīs te akcijas ieturos. Tā kā mēs esam ļoti pateicīgi ikvienam ziedotājam. Jā, nu ko, paldies par darbu, ko darat. Un, protams, tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs visi kopā arī palīdzētu Ukrainai uzvarēt šajā karā. Paldies, ka atnācāt.